Lai kur mēs būtu, tie esam mēs. Tie esam mēs. Tas ir par mums. Tas ir par mums. Jā, tie esam mēs. Esiet sveicināti šeit pēcpusdienā. Savu darbu no Latvijas radio multimediju studijas sāka redījums Globālais Latvietis 21. gadsimts. Un šodien redījumu veido producenti Santa Lauga un arī mani kolēģi Miksija Luškins un Reinis Būdze palīdz skanēt šim redījumam. Studijā šodien esmu es, Agnese Drunka. Nu tā X stunda tuvojas. Jā, tā arī mēdz dēvēt tuvojošās marta beigas, jo 29. martā noslēgsies tas divu gadu periods kopš apvienot tās karalistes paziņojuma par izstāšanos no Eiropas Savienības. Līdz attiecību modeļa maiņai atlicis nedaudz vairāk par mēnesi, un pēc tam tad nu gan ir arī paredzēts vēl teju divus gadus ilgs pārejas posms, proti līdz 2020. Gada decembrim. Kā Latvijas pilsoņi apvienotajā karalistē gatavojas Brexit? Tas ir tas, par ko mēs šodien runāsim, un mēs šodien jo īpaši gaidām klausītāju un skatītāju iesaisti, jo mūsu uzrunātie gan šeit studijā piesaistītie eksperti, gan arī tie eksperti, kuri mūs klausās Latvijas vēstniecībā apvienotajā karalistē, ir gatavi atbildēt uz tiem jautājumiem, kurus mums klausītāji šodien uzdos, un liela daļa no tiem klausītājiem, kurus mēs un skatītājiem, kurus mēs ceram iesaistāmies šīs dienas raidījumā, visticamāk arī paši atrodas apvienotajā karalistē. Mēs tagad sāksim raidījumu ar to, ka mēs klausīsimies Lielbritānijā dzīvojošās rases pieredzē un vairāk sapratīsim, kādas ir viņas ģimenes sajūtas gaidot Lielbritānijas izstāšanos no Eiropas Savienības. Klausāmies rasā. Sveiki, esmu Rasa un kopā ar ģimeni Anglijā dzīvojam jau gandrīz 9 gadus. Brexitā mēs negatavojamies, jo nav arī satraucoši jautājumi saistībā ar Brexitu, jo jūtamies droši. Un viens no faktoriem, kas šo drošumu rada droši vien, ir darba devējs, kurš liek jums justies kā savējiem un nodrošināt to sajūtu, ka mēs tas, lai kāds būtu Brexita iznākums, tas nemainīs to, ka mēs joprojām šeit varēsim strādāt. Pagaidām šie neizlēmīgie jautājumi neliek tani iedziļināties. Vienkārši droši vien gribētos ātrāk sagaidīt to lēmumu par vai pret, jo ietekmēs tas mums ir maz ļoti minimāli tikai tajā brīdī, kad tika paziņots par Brexitu, mārciņa kritās pret eiro, un līdz ar to mēs to mazliet izjutām, ja vēlējāmies aizsūtīt naudu uz Latviju, ja kādreiz tā bija stipri lielāka, tad šobrīd tas bija gandrīz 1:1. Tā kā. Bet citādākā ziņā, šobrīd saņemam ģimenē tikai bērnu pabalstu, kas ir, tiek izmaksāts reizi mēnesī, un tas nav mainījies, un arī mēs nekvalificējamies saņemt nekādus lielākus vai cita veida pabalstus, jo esam ģimenē abi strādājoši vecāki. Par dubulto pilsonību esam domājuši, esmu interesējusies par tā izmaksām, tās ir diezgan lielas, līdz 2000 par vienu personu, kas liek par to padomāt vairāk. Un arī ir jāvelta laiks, lai iemācītos tomēr, lai varētu sagatavoties šim eksāmenam vispār. Šobrīd pie mums viesojās mammas, gan vīra māte, gan mana mamma. Šobrīd nekādas problēmas ieeldot Anglijā iekšā nav bijušas. Jā, pacēlās vienbrīd jautājumus, vai radinieki varēs ielidot, vai būs vajadzīgas vīzas vai atļaujas. Bija informācija, kad tuvākajiem radiniekiem, kas nebūs vajadzīga, bet tālākiem radiniekiem būs vajadzīgs kaut kādas atļaujas ielidot. Pēdējā informācija, ko esmu dzirdējusi, ir, ka vīzas nebūs nepieciešamas, lai ielidotu Anglijā vai izlidotu no tās, jo
šī vīzu sistēma ļoti ietekmēs arī ārzemēs dzīvojošos angļu pilsoņus, bet neesmu informēta par šo, tāpēc vēlētos uzzināt, vai būs šī vīzu sistēma vai nebūs. Tāds būtu mans jautājums. Vairs nav tie laiki, kad latvietis sevi par latvieti varēja saukt tikai sava tēva sētā. 21. Gadsimtā latvieši ir visur. Vai tie būtu vecie trimdinieki, jaunie emigranti, pasaules slavu guvušie vai vienkārši sevis meklētāji? Mēs uzrunājam latviešu diasporu visā pasaulē. Raidījums diasporai – globālais latvietis, 21. Gadsimts. Latvijas Radio 1. Nu, un šodien mēs redzījumā globālais latvietis 21. Gadsimts skaidrojam jautājumus, kuri jārisina mūsu valsts piederīgajiem Lielbritānijā saistībā ar Brexit. Un es atgādinu, ka jūs varat mūs skatīties Latvijas Radio 1 mājaslapā. Jūs varat arī Latvijas Radio 1 Facebook profilā sekot līdzi tieši raidējumu. Protams, klasiski klausieties mūs arī Latvijas Radio 1 pie radio aparātiem un arī, protams, interneta tieši raidē var klausīties. Telefona numuri, uz kuriem jūs varat zvanīt, ja jums ir kādi jautājumi, ir 6722 5599 un 6722 8888, un noteikti varat arī uzdot jautājumus, ieejot Latvijas Radio 1 mājaslapā un adresējot to ētrā skanošam raidījumam. Un nu ir tas brīdis, kad es iepazīstinu ar ekspertiem, kuri šodien ir studijā, Ārlietu ministrijas parlamentārās sekretāra Zanda Kalniņa Lukaševica. Labdien! Labdien! Šeit ir Agnese Buciniece, bankas finanšu eksperte, Svedbanka vecākā ekonomiste. Sveicināti! Bien. Un ir divas ekspertes no Labklājības ministrijas sociālās apdrošināšanas departamenta, vecākās ekspertes Daiga Kudiņa un Dace Trušīnska. Labdien! Labdien! Tikko dzirdējām jautājumu par vīzām, vai kāds no studijas ekspertiem šeit klātesošajiem var atbildēt uz Rāses uzdoto jautājumu par tām vīzām? Pirmkārt, vēl nav līdz galam skaidrs, kāds būs Brexit. Paši Briti to nezin, līdz ar to gala lēmumu nav pieņemt. Mēs vadāmies no tā, ko šobrīd Britu valdība ir paudusi kā savu vēlmi. Un tātad šobrīd ir teikts, ka vīzas īslaicīgai iebraukšanai, kas ir tāda privāta vizīte vai turisms līdz 3 mēnešiem, nebūs nepieciešams, varēs tātad ar pasi vai ID doties apciemot radiniekus. Tas, kas gan ir jārēķinās, un it īpaši, es domāju, pirmajās dienās pēc Brexit ar ilgākām pasu kontrolēm ielidojot uz robežas, ir arī eksperti brīdinājuši, ka taisa pirmajās dienās varētu būt kādi kavējumi pat transporta satiksmē, te tā, ka ir jauna situācija. Bet Briti saka, ka vīzas nevajadzēs. Nu, drusku droši vien satraukti ir visi tie cilvēki, kuriem šeit no Latvijas nākas doties, nu, kuri ir paredzējuši, ka viņi dosies uz Lielbritāniju tajās kritiskajās dienās. Es šorīt no rīta Latvijas Radio 1 dzirdēju šo apzīmējumu, ka X stunda. Pārāk daudz jau ir to nezināmo, un vairāk droši vien ir jautājumu nekā atbilžu, un tam noteikti piekritīs arī Dace Liberte. Dace ir konsulārās nodaļas vadītāja Latvijas Republikas vēstniecībā apvienotajā karalistē, un tie, kuri skatās mūsu raidījumu, noteikti redz, ka Dace arī skatās un klausās raidījumu globālais latvietis 21. Gadsimts. Sveicināti, Dace! Labdien! Labdien! Tad jūs varat piekrist tam, ko tikko sacīja Ārlietu ministrijas parlamentārā sekretāre, tik cik mēs vispār varam uz kādu jautājumu šobrīd atbildēt, tad tā atbilde ir, ka vismaz tā sākotnējā informācija, ka vīzas nevajadzēs, un tā īstermiņa ceļošana būs, nu, aptuveni tikpat vienkārši, kā tas ir bijis līdz šim, vai ne? Jā, mēs arī vēstniecībā dažkārt saņemam jautājumus, vai pēc 29. marta būs nepieciešama vīza. Kā jau arī tika minēts, mēs tiešām nezinām, kāds tad būs šis Brexits, vai tāds būs no-deal scenārijs, kā apvienotā karaliste pameta Eiropas Unību bez vienošanās, vai arī būs izstāšanās līgums un būs pārējais periods. Bet tā kopējā sajūta, tā kopējā noskaņa, ņemot vērā, ka jūs esat nu, tas tiešais sakars ar tiem tautiešiem, kuri dzīvo apvienotajā karalistē, kuri ir tie aktuālākie jautājumi, kurus jums uzdod, uz kuriem jūs varat sniegt atbildes, kur savukārt ir tie, par kuriem jūs sakāt, nu ko gaidīsim, kad Britu parlaments un valdība būs pieņēmuši savu lēmumu? Jā. Nu, jebkurā gadījumā, kā jau arī tika minēts, pēc 29. marta ceļošana faktiski nemainās Eiropas Unības pilsoņiem kādu laiku. Aizvien varēs ceļot ar
biometrisko pasi aizvien varēs ieceļot arī Latvijas pilsoņi ar personas apliecībām. Un šis regulējums kā daudzu scenāriju gadījumā saglabāsies nemainīgs līdz 2020. Gada beigām. Tā šobrīd plāno Britu puse. Tā ir informācija, ko mēs saņemām no iekšlietu ministrijas. Viņi plāno savu jauno imigrācijas sistēmu daudzu gadījumā uzsākt 2021. Gada janvārī. Un faktiski līdz šim laikam lielā mērā imigrācijas režīms paliks nemainīgs tādā ziņā, ka ieceļojot apvienotajā karalistē nebūs nepieciešams vīzes. Nebūs nepieciešams vīzes tiem, kas plāno uzturēties apvienotajā karalistē mazāk par 3 mēnešiem. Savukārt, ja cilvēki vēlēsies uzturēties apvienotajā karalistē ilgāk par 3 mēnešiem, tad viņiem būs nepieciešams pieteikties tāda jauna veida uzturēšanās atļauja, European Temporary Leave to Remain. Un šīs uzturēšanās... Ko tas nozīmē? Jā, nu tad īpaši uzturēšanās atļaujas veids, tātad Eiropiešu pagaidu uzturēšanās atļauja. Un šīs uzturēšanās atļaujas derīguma termiņš būs 3 gadi, bet šī uzturēšanās atļauja nebūs pagarināma, nevarēs šo atļauju, nu, kas tieši tā arī sauc European Temporary Leave to Remain, pagarināt. Un tiem Eiropas Savienības pilsoņiem, kur vēlēsies uzturēties vēl ilgāk apvienotajā karalistē, tad viņiem būs jāpiesakās jaunai uzturēšanās atļaujai saskaņā ar jauniem Britu imigrācijas noteikumiem, kuri, kā jau es minēju, viņi plāno uzsākt 2021. Gadā. Bet kādi ir tie jautājumi, kuri savukārt ir aktuāli tiem, kuri jau šobrīd dzīvo? Jā, jūs ļoti labi pajautājāt, kur šobrīd dzīvo, jo šī, ko es nu pat stāstīju, tas ir aktuāls tiem, kas ieceļos apvienotajā karalistē, apmetīsies šeit uz dzīvi ilgāku vai īsāku laiku pēc Brexit datuma. Savukārt tie, kas jau uzturās šeit, viņiem būs jāpiesakās settled status vai pre-settled status, un šo sistēmu jau ir izstrādājusi Britu iekšlietu ministrija Home Office. Un šī sistēma jau ir tiek testēta no pagājušā gada augusta, un pašlaik šo sistēmu ir atvērta publiskai testēšanai no 21. Janvāra. Faktiski visi Eiropas Savienības pilsoņi, kuru rīcībā ir derīgs dokuments, biometriskā pase, kuriem ir pieejama ierīce, mobilais telefons ar Android darbināms, var jau pieteikties settled status. Un, ja runājam par settled status, tad šajā sistēmā tiek pārbaudīts faktiski 3 lietas. Pirmais, tiek pārbaudīta personas identitāte, vienlaiks pārliecinoties, ka persona ir Eiropas Savienības pilsonis. Otrā lieta, kas tiek pārbaudīta, ir, vai cilvēks ir dzīvojis šeit, apvienotajā karalistē. Un šī te pārbauda notiek automatizētā veidā, persona piesakoties statusam digitāli, ievada savu National Insurance nacionālās apdrošināšanas numuru un tiek pārbaudīta informācija nodokļu datubāzēs. Un tad skatās, vai ir ieraksts par šo personu nodokļu datubāzē vai nav ierakstu, vai viņi nosēdz visus 5 gadus, lai saņemtu settled status, vai nenosēdz visus 5 gadus, un cilvēks tad kvalificēs pre-settled status. Bet tā informācija pie cilvēkiem nonāk daļai noteikti arī ar jūsu palīdzību. Cik aktīvi Lielbritānijā dzīvojošie latvieši vēršas pie jums? Un ja jūs varat varbūt ieskicēt tos viņu prāta aktuālākos jautājumus? Jā. Mēs nevarētu teikt, ka mums ir ļoti daudz e-pastu. Vēstniecība ir ļoti aktīva informējot tautiešus. Mēs regulāri izplatām informāciju mājaslapā, mēs esam izveidojuši arī tādu savu īpašo vietni vēstniecības mājaslapā pie konsulāriem pakalpojumiem. Mums ir izveidota vieta noderīgas vietnes par imigrācijas tiesībām pēc Brexit. Un tur mēs esam apkopojuši saites noderīgiem dokumentiem par Eiropas Savienības pilsoņu tiesībām Brexit kontekstā, un arī tur mums ir saites uz platformām, kuras var izmantot, lai sameklētu profesionālus imigrācijas tiesību speciālistus, ja rodas kādi padziļināti jautājumi.
Nu, tie ieraksti, kas ir veltīti uzturēšanās jautājumiem pēc Brexit, mēs redzam, ka viņi tiek aktīvi izplatīti, cilvēki ar šiem ierakstiem aktīvi dalas, un viņi sasniedz tiešām desmitiem tūkstošu cilvēku. Un vēl es saprotu, ka notiek arī, un es saprotu, ka notiek arī semināri, un tie ir, sakiet, tieši saistas semināri vai klātienes? Jā, mums ir liela palīdzība. Arī tautiešu informēšanā sniedz Eiropas komisija, kuriem ir juristi, kuri ir izpētījuši izstāšanās līguma nosacījumus, izpētījuši arī, kāds varētu būt regulējums no-deal gadījumā, un viņi rīko seminārus Eiropas Savienības pilsoņiem. Arī šādi semināri bijuši vairāki Latvijas pilsoņiem apvienotajā karalistē. Paldies, Dace Liberte, konsulārās nodaļas vadītāja Latvijas Republikas vēstniecība apvienotajā karalistē paliek, joprojām skatās un klausās un iespēja robežās arī atbildēs uz jautājumiem, bet mēs šai sarunā iesaistām Jāni Ķemeru. Jānis strādā Northamptonā rūpnīcā. Jāni, labdien! Labdien! Jāni, jūs esat, ja es tā drīkstu teikt, topošais pensionārs, un jūs šeit esat apvienotajā karalistē jau pilnus 9 gadus, un jūs strādājat plec pie pleca ar vairākiem simtiem strādnieku no Latvijas, un jums ir jautājumi, uz kuriem jūs cerat šodien sagaidīt atbildes, jo tas raksturo to kopējo sajūtu, kāda valda Latvijas pavalstnieku vidū dzīvojot Lielbritānijā. Jā, nu, stādīšos priekšā nedaudz savādāk. Esmu Jānis Ķemers, ko draugiem LV daži nosaukuši par pensiju Jāni. Esmu tas, kas panācis, lai atceltu ienākumu nodokli no ārvalstu pensijām. Viens no tiem. Dzīvoju Northamptonā un pastāvīgi komunicēju ar latviešiem, un mēs principā te neesam ne par ko īpaši uztraukušies, jā. Vienīgais nedaudz mūsu stāvokli pasliktinās tas, ka ievestās preces no Latvijas, es veikalā prasīju pēc Brexita, nu, plānots, ka tur pagaidām būs 20% uzcenojums, it kā tā liela ietekme nav. Tas visvairāk mani satrauc un mana vecuma cilvēkus, jā, satrauc tā situācija, kas būs ar pensijām, jā. Jo patreiz Eiropas Savienības pensijas tiek apvienotas, vairāku valstu pensijas vienā pensijā, jā. Tas ir pirmkārt, jā. Kas tur notiksies tagad ar Lielbritāniju? Jā, un tie, kas tagad šajā pārējais periodā formē pensijas, jā, nav skaidrība, kas būs ar formu E207, jā, un vēl man tādi pārmetumi ir Valsts sociālās attīstības aģentūrai, jā, par to, ka līdz šim regulāri tika pārkāpta Eiropas parlamenta un padomes regula numura 883 par sociālās nodrošināšanas sistēmas koordināšanas principiem un regulas izveidošanas pirmais punkts, kurā ir rakstīts valstu sociālās nodrošināšanas sistēma koordinācijas noteikumi, ietilps personu brīvās pārvietošanās regulējumā un tiem jāsekmē dzīves kvalitātes un nodarbinātības nosacījumu uzlabošana. Jā, bet startautiskā nodaļa Latvijā pastāvīgi šo regulu pārkāpj, jo tad, kad iesniedz pensionārs iesniegumu par pensiju, jā, viņam netiek pensija piešķirta tā kā visiem Latvijas pilsoņiem, jā, bet pirmais tiek pagarināts uz 4 mēnešiem pensijas piešķiršanas laiks,
Tālāk daudziem nāk vēstules, kad pagarināts līdz pat 3 gadiem. Jā. Kaut arī ar šām vēstulēm, jā, un ar to nepiešķiršanu, jā, pensiju nepiešķiršanu, tiek pārkāpta Eiropas parlamenta un padomes regula numur 887. Numur 987. Paldies, jā. Jāni, es pēc reakcijas... Jā, es atvainojos, man vēl ir jautājumi, jā. Tagad tā. Darām, Jāni, tā varbūt ļaujam atbildēt uz tiem jau uzdotajiem jautājumiem, un tad turpināsim. Es pēc reakcijas redzēju, ka Latvijas vēstniecībā ir ko sacīt par šo. Ziniet, pensiju jautājumu tomēr es atstātu kolēģiem no Labklājības ministrijas. Paldies, jo jūsu reakcija izskatījās tāda, ka jums ir ko teikt, tie, kur skatās. Es varētu šo to piemetināt par settled status sistēmu, bet pensiju jautājums es tiešām labprāt atstātu Labklājības ministrijas. Paldies, ņemot vērā, ka mums šeit ir Daiga Kudiņa un Dāca Trušīnska studijā no Labklājības ministrijas, tad secīgi sākam varbūt ar to lielāko pārmetumu ar šo termiņu pagarinājumu. Jā, tas, tad, ja cilvēks pieprasa Latvijas vecuma pensijas, es tagad saprotu, runa iet par Latvijas vecuma pensiju, viņa tiek piešķirta saskaņā arī ar regulām. Proti, ja nepietiek stāža, minimālā stāža, kas, piemēram, šobrīd ir 15 gadi, tad, lai tie noteiktu tiesības, vēl ņem vērā arī apvienotā karalistē uzkrātos periodus. Bet, lai viņus paņemtu vērā, ir nepieciešams dokuments no apvienotās karalistes kompetentās iestādes par šīs personas apdrošināšanas stāžu. Vai tas tad varētu būt tie 3 mēneši līdz pat 3 gadiem, tas laika periods? Jā, un ne tikai, jo arī regula paredz, ka periodi nedrīkst pārklāties, un lai kontrolētu šo situāciju, ka periodi nu vienā un tā pašā laikā nepārklājas, arī šim ir vajadzīgs no apvienotās karalistes kompetentās iestādes apstiprināts dokuments. Un kamēr nav šī dokumenta, jā, ir tā, ka ir jāpagarina lēmuma pieņemšanas termiņš. Jā. Kā ir ar pensiju apvienošanu? Pirmais jautājums. Tādas pensijas apvienošanas jau nav. Ir tas, kad viņu katra valsts piešķir savu pensiju par saviem periodiem, kas uzkrāti šajā valstī. Tātad Latvija maksā par saviem periodiem, Liebritānija maksā par saviem periodiem. Un kā tas būs? Un arī pēc šī izstāšanās, arī ja tas nebūs bez līguma, arī turpināsies pensiju piešķiršana. Liebritānijā dzīvojošiem arī šīs pensijas turpināks eksportēt. Arī ņems summēšanai, ņems arī apvienotās karalistes kompetentās iestādes apstiprinātos periodus. Tagad teorētiski nekam nevajadzētu mainīties? Jā, es varu arī no ārlietu ministrijas piebilst, ka Britu puse ir solījusi, ka tieši tā turpinās izmaksāt visas pensijas, ko mūsu cilvēki ir nopelnījuši strādājot Lielbritānijā. Un arī tad, ja viņi izlems atgriezties uz Latviju, tad šī pensija sekos līdzi. Bet šeit man ir jāsaka, ka, lai tas realizētos dzīvē, tas prasa arī ļoti skrupulozu attiecību likumdošanas procesu. Un te ir jāsaka liels paldies arī tieši Labklājības ministrijas kolēģiem, kas šobrīd iet cauri ļoti grūtam procesam, lai aprakstītu, kā tas notiks pēc Brexit. Un arī, lai mēs varētu apņemties tieši tāpat attiekties pret Britu pilsoņiem šeit Latvijā. Jo tas princips ir tā kā spoguļa attēlā, kā mēs attieksimies pret Britiem šeit, tā viņi arī tā kā spoguļos šo te attieksmi pret mūsu pilsoņiem Lielbritānijā. Tādēļ tieši šajās dienās notiek tāds ļoti, ļoti intensīvs likuma rakstīšanas process, un kolēģis ir tajā milzīgi darbu ieguldījušas. Es saprotu, ka Latvijas pusi no savas puses sola maksimāli labvēlīgi izturēties pret Lielbritānijas pilsoņiem šeit Latvijā. No ar to cerību, ka tas, kā mēs pret to 1000 aptuveni Britu iedzīvotāji šeit izturēsimies, šeit Latvijā, tā viņi izturēsies pret tiem cik? Vairāk kā 100 000 latviešu, kas ir Lielbritānijā. Pavisam noteikti, arī mūsu parlaments 7. februārī pieņēma šādu lēmumu, patībā aicinot un uzdodot ministru kabinetam šo iespējamu maksimālās labvēlības principu iestrādāt likumdošanā Latvijas. Jānis mūs vēl dzird, es saprotu. Jāni, jums ir vēl kāds papildu jautājums? Jā, man ir komentārs par to, ka to pensijas piešķiršanu atliek
ne tikai tiem, kuriem ir vajadzīgs tas stāžu papildinājums, ja noteiksim citas valsts, bet šeit Lielbritānijā pilnīgi visiem, ja, kaut arī es esmu formējis savu pensiju, ja, kā piecu bērnu tēvs, ja, vasarā. Un man tāpatās atnāca vēstule, jā, ka pēc četru mēnešu laikā mēs gaidīsim, kaut arī nekas nebija jāgaida. Es saprotu, vai varētu būt tā, ka reizēm varbūt tos četrus mēnešus vienkārši iezīmē? Nē, labklājības ministrijas pārstāvis saka, ka nē. Nē, kā jau es minēju, ir ļoti svarīgs vēl šis dokuments no Lielbritānijas kompetentās iestādes par apstiprinātiem periodiem, lai nebūtu pārklātie periodi. Kaut ko mēs šobrīd piemērojam, viņa neļauj pārklāties periodiem. Mēs... Nē, šoreiz tas tā nav, jo tāpēc, ka man to pensiju piešķīra, sākumā atnāca vēstule, ka četru mēnešu laikā skatīs. Jā. Pēc tam to pensiju piešķiet divu stundu laikā. Jāni, man ir tāds sajūta, ka šis ir tāds tik ļoti detalizēts jautājums, kur es pieļauju domu, ka jums vajadzētu noteikti pašiem ar Labklājības ministriju sazināties. Es varbūt vēl piebildīšu, ka lielākai daļai arī šeit dzīvojošiem Latvijas potenciālajiem pensionāriem šāds lēmums tiek sūtīts, jo lēmums ir pēc administrā procesa likuma jāpieņem viena mēneša laikā. Un, ja šajā viena mēneša laikā nevar pieņemt, tad sūta gandrīz visiem šo pagarinājumu uz 4 mēnešiem, bet tas nenozīmē, ka būs tas maksimālais, varbūt būs viens mēnesis un viena diena, un ja tur trūks kāda informācija, un viņi ienāk šo lēmumu, var pieņemt ātrāk. Un es saprotu, ka tas, par ko mēs šobrīd runājām, un par ko Jānim visvairāk sāp sirds, tam patiesībā nav šai mirklī absolūti nekādas saistības ar Brexit, bet mēs šodien mēģinām atbildēt uz tiem jautājumiem, kas sāp cilvēkiem un kas ir aktuāli tieši saistībā ar Brexit. Un tad, piemēram, ir viens konkrēts jautājums, ko cilvēks uzdod, es pastāvīgi dzīvoju apvienotajā karalistē, saņem sociālās palīdzības pabalstu un šķiet, ka varēs palikt arī apvienotajā karalistē pēc Brexit, bet vai es joprojām saņemšu to man vajadzīgo pabalstu? Kurš no klātesošajiem vai Dace var to atbildēt? Es varbūt tāds ļoti nekonkrēts jautājums, jo sociālais pabalsts nav konkretizēts, kāds sociālais pabalsts, vai tas ir par bērnu pabalsts, vai kāda veida pabalsts, bet tā doma ir tāda, jā, kad ja šobrīd saņem šo pabalstu, pēc Brexita nekas nemainīsies, un cilvēks tāpatās arī varēs turpmāk saņemt šo pabalstu. Uz mirkli ievelkam elpu un sarunu jau pēc būtiski 10 sekundēm mēs šeit Latvijas Radio 1 turpinām. Lai kur mēs būtu? Lai kur mēs būtu? Lai kur mēs būtu? Lai kur mēs būtu? Tie esam mēs. Tie esam mēs. Mēs. Tie esam mēs. Mēs. Tas ir par mums. Tas ir par mums. Tas ir par mums. Jā, turpinām šeit raidījumu Globālais Latvietis 21. gadsimts, un es atgādinu, ka studijā ir ārlietu ministrijas parlamentārā sekretāra Zanda Kalniņa Lukaševica, šeit ir banku finanšu eksperti Agnese Buciniec un arī Labklājības ministrijas pārstāvis Daiga Kudiņa un Dace Trušinska. Un pirms mēs sazināmies ar Sandru Martinsoni, šķiet mēs Dacei varētu vēl teikt paldies un lūgt piebildes, kas ir tas, ko jūs vēl gribētu noteikti uzsvērt un kā varbūt, es nezinu, mierināt tos, kuri ir satraukti un savukārt varbūt iedrošināt tos, kuri patiesībā dzīvo, varbūt piekopjot vēl joprojām strausu politiku un īpaši neiedziļinoties, kas tad notiks pēc 29. marta. Jā, es gribētu uzsvērt, ka cilvēkiem vajadzētu tomēr sekot, kā attīstās Brexits, un smelties informāciju no oficiālajiem avotiem. Un oficiālajie avoti ir, piemēram, Eiropas komisijas mājaslapā ir daudz dokumentu, ko varētu paskatīties, un, protams, apvienotās karalistes valdības mājaslapā gov.uk. Tur ir daudz publikāciju, viņas nav pārāk sarežģītas,
un sekot un neklausīties to, ko saka draugs, paziņa, ko it kā arī viņš ir dzirdējis kādā formā, bet tomēr doties pie pirmavotiem un skatīties, kas gan rakstīts ir, ko saka pat iekšlietu ministrija. Mēs arī aicinām mūsu pilsoņus pierakstīties, Gov.uk mājaslapā ir iespēja pierakstīties Britu iekšlietu ministrijas ziņām, un tad visa aktuālā informācija cilvēkiem pienāk e-pastā. Un vēl viena lieta, ko es gribētu teikt, ka šai, lai reģistrēto sistēmai, būs jāreģistrēs pilnīgi visiem. Tas neattieksies tikai uz strādājošiem, tas attieksies uz visiem. Būs jāreģistrē arī bērnus, būs jāreģistrē pensionāri, visi Eiropas Savienības pilsoņi. Un galvenais, kas ir nepieciešams šiem cilvēkiem, visiem būs nepieciešams derīgs personu apliecinošs dokuments, pasa vai ID karte. Un tāpēc vēlreiz vēstniecība aicina sekot līdzi dokumentu derīgiem termiņiem, un ja dokuments nav derīgs, tad aicinām sazināties ar mums un ar mūsu starpniecību noformēt jaunu personu apliecinošu dokumentu, lai varētu reģistrēties settled status vai pre-settled status. Paldies, Dace Liberti, konsulārās nodaļas vadītāja no Latvijas vēstniecības apvienotajā karalistē. Turat roku uz pulsu un mēs noteikti nesazināmies ne pēdējo reizi, bet tas, par ko aktuāli mēs vēl varam runāt, ka šobrīd noteikti notiek dubult pilsonības kārtošana. Un saskaņā ar iedzīvotāju reģistra datiem vajadzētu būt tā, ka mums tūdaļ arī parādās grafika, tad uz pirmo janvāri 2019. gadā mēs redzam, ka tai tendencei ir pieaugt, ka palielinās to cilvēku skaits, kuri iegūs dubult pilsonību, un kā mēs arī dzirdējām Rasa, kuru raidījuma sākumā mums savu vēstījumu nodeva un ziņoja par tām sajūtām, kādas ir dzīvojot Lielbritānijā, ka arī viņi grasās iegūt dubult pilsonību. Bet ja mēs runājām par tām finansēm, tad ņemot vērā, ka mums ir šeit finanšu eksperti, kā jūs jūtat to 29. marta tuvošanos? Nu, negluži jūs pati, Agnese, bet kā Latvijas ekonomika to jūt un tie cilvēki, kuri ir uzņēmēji un kuri sadarbojas ar Lielbritāniju? Un šajā gadījumā tas viss noteikti būs ļoti atkarīgs no tā, kurš tad Brexit scenārijs būs. Jo šobrīd mēs to nezinām un man pašai izskatās, ka visticamāk tomēr mēs redzēsim pagarinājumu pēc šī 29. marta, un tad vēl pēc tam labvēlīgā scenārijā, ka ir šī vienošanās. Nu, bet mēs jaušam to, ka Brexit tuvojas šeit? Šeit vismaz kādu laiku atpakaļ, piemēram, uzņēmumi tā īpaši nevarēja just, ka īpaši satrauktos, bet, nu, varbūt kaut kādas lietas vajadzētu pārskatīt, jo, ja ir tas sliktākais scenārijs un Lielbritānija Apvienotā karaliste pamet Eiropas Savienību 29. martā, tad var mainīties gan visādas juridiskās saistības, jauni likumi stājas spēkā, pašreizējās vienošanās vairs nebūs spēkā, būs jāpārskata, jāņem vērā, ka nelabēlīgā scenārija arī var strauji, visticamāk arī strauji kritīsies mārciņas vērtība, kas atkal var ietekmēt ieņēmumus un iespēju tur tā kā realizēt savu produkciju, un arī kopumā Lielbritānijas ekonomika, Apvienotās karalistes ekonomika varētu, nu, pēc dažādām aplēsēm varētu būt kritums lielāks vai mazāks, un tas arī var ietekmēt viņu pieprasījumu pēc mūsu precēm. Tāpēc tas, ko uzņēmumi varētu darīt, varētu apzināt šīs savas sadarbības un tās formalitātes, mēģināt noskaidrot, kādi konkrēti tarifi varētu stāties spēkā tieši viņu produktam vai pakalpojumam, kas tiek sniegts Apvienotajā karalistē. Un arī tā kā valūtas svārstības var nosacīti apdrošināt, to noteikti ir vērts darīt, kā arī domāt par to, kā varbūt to savu klientu bāzi mazliet dažādot un uz vairākām valstīm nelikt. Tā kā ir tāds teiciens, nelikt visu solis vienā groziņā, paskatīties arī, kur varbūt īpaši īstermiņā, kas būs vislielākais tā kā satricinājums, tieši tāpēc, ka būs viss, nu, haoss iespējams var iestāties. Nu, tās grāsas jūs iekrāsojat diezgan tādas pamatīgas, bet, nu, piemēram, kā tas starpbanku maksājums varētu ietekmēt? Tas atkal ir atkarīgs, kādas būs tās,
kāds būs vienošanās, bet nu, var pieaugt kaut kādas komisijas vienā vai otrā virzienā. Nu, bet jūs jūtat, piemēram, šeit Latvijā dzīvojošu uzņēmēju vidū, ka viņi ir satraukti un ka viņi varbūt vēršas pie bankas pēc atbildēm uz jautājumiem, kas tad notiks, kam mums jāgatavojas? Kopumā nav tāds ļoti liels satraukums vērojams. Ir jāsaka, ka no ārlietu ministrijas mēs esam regulārā tādā dialogā ar tirdzniecības rūpniecības kameru darba devējiem, kas ir lielās uzņēmēju organizācijas, arī ar konkrētām nozara asociācijām. Lielākie eksportētāji tiešām gatavojas. Es zinu konkrēts uzņēmums, kas jau ir nogādājuši Lielbritānijā aptuveni 2-3 mēnešu savu preču. Lai tad tā atvieglot varētu uzelpot, un lai nebūtu tā, ka tas 29. nāk ar kaut kādu tādu ārprāta sajūtu. Un man liekas, ka līdzīgi iespējams ir arī Lielbritānijā, ka tiem, kuriem nu, tā dzīve vairāk vai mazāk ir sakārtota, gan personīgā, gan ar valstī, gan ar nu, uzņēmēju vidē, tad viņi iespējams 29. martu gaida nu, ar tādu rāmāku sajūtu, bet to mēs varam paprasīt tikai cilvēkam, kurš ir tur. Edīte Malvesa Brauela, Latvijas Lielbritānijas uzņēmēju kluba vadītāja, šobrīd mēs esam Edīti sazvanījuši. Sveicināti, kāda tad ir tā kopējā noskaņa Latvijas uzņēmēju vidū Lielbritānijā? Labdien, sveicināti visiem! Nu, ko lai saku? Brexit ietekmē starptautiskos tirdzniecības pamatus. Šobrīd ir jāmeklē, kā uzņēmējs var konkurēt, kur apvienotā karaliste izmanto Eiropu kā brīvās tirdzniecības līgumiem un kā vispār var darboties tālāk. Uzņēmēju un profesionālu viedokļi ir visdažādākie, un es padalīšos ar dažiem, un tas noteikti radīs gan jautājumus, gan arī atbildes vienlaicīgi. Piemēram, Mix, kuram ir darbā iekārtošanās aģentūra, uzskata, nav nekādas skaidrības, ir lieki izdevumi, nav vienošanās, jebkādi scenāriji šobrīd ir lieki. Arnis, kuram ir veselības biznesa, stāsta, šobrīd vairāk neskaidrības kā skaidrības. Neviena galīga lēmuma izskatās varētu būt ļoti smagi. Vajadzēs restruktūrizēties, meklēt jaunus darbības virzienus. Neko pozitīvu pagaidām neredzu. No NHS, kas ir veselības sistēma Lielbritānijā, viņš saka, ka neko patreiz neredz. Jana, kurai savukārt ir kosmetikas biznesa, stāsta ļoti pozitīvi. Mazais biznesa Lielbritānijā noteikti, ka plaukst, iedzīvotāji izvēlēsies vietējos produktus, varbūt celsies vietējo ražotāju produktu cenas, un līdz ar to vietējo ražotāju iegūs lielāku nišu un mazāku konkurentspēju. Kāda ir problēma? Lielbritānijai nāksies veidot pašiem savas likuma noteiktas normas, piemēram, kosmētiskās regulas, kas šobrīd ir vienotas Eiropas Savienībā. Tas nozīmē to, ka paies laiks, kamēr tas tiek sakārtots, būs haotiska. Haotisks ražotājiem būs jātērē papildus līdzekļi, lai pielāgotos dažādi testi, dažādas samācības un tā tālāk. Edīte, es saprotu, ka jums to nezināmo ir vairāk un jautājumi ir vairāk nekā atbilžu, un tomēr kuras ir tās vietnes vai kur ir tie informācijas ieguves avoti, kas varbūt kaut nedaudz kliedē, nu lai tie uzņēmēji, kuri klausās šodien, viņi varētu, es nezinu, iedvesmot un meklēt šīs atbildes uz tiem pārāk daudz neskaidriem jautājumiem? Nu, teiksim tā, no manas personiskās pieredzes Latvijā kā uzņēmējai un arī šeit, Lielbritānijā, es domāju, ka uzņēmējdarbība vienmēr ir, bija un būs. Jautājums ir par to, kādā formā viņa būs un vai katrs uzņēmējs varēs darboties tieši tā, kā viņš darbosies, vai viņai būs jāpielāgo normas. Vislabākā vieta, kur meklēt informāciju, noteikti ir Gov.UK mājaslapa, kur iepriekš jau viena no Latvijas aizniecības Dacu Liberta stāstīja par to, kur var reģistrēties. Tur pienāk arī ļoti daudz informāciju par uzņēmumiem. Ir noteikti jāskatās un jāsakot tam, kas notiek BBC News, ir jāskatās, piemēram, dažādas starptautisku reitingu aģentūras, Reuters un Ernst Young,
mājas lapās ir jārunā vienkārši ar cilvēkiem, jo jebkurā gadījumā uzņēmējdarbība vienmēr pastāvēs, jā, vienā formā vai otrā. Paldies jums, Edīte, paldies! Es novēlu jums uzņēmējiem, lai jums viss izdodas, un man ļoti patīk tas jūsu optimisms, kā uzņēmēji bija un būs, un uz to mēs arī ceram. Tieši tāpat? Jā? Ja es drīkstu piebilst, ka, kā saka, uzņēmējdarbība vienmēr ir balstīta uz diviem vaļiem. Ekonomika negatīva nāk no augšas, politiski vai ekonomiski, kā ārēji apstākļi, kas vai nepatiešo ietekmē mazo uzņēmēju, vai iet pa spirāli uz leju. Un tas nozīmē to, ka ekonomika, kā mēs to redzējām 2008. gadā, ja gāja uz leju un tāpēc šo laikā gāja uz augšu, jo no sākuma tika ietekmēts mazais uzņēmējs, un tad pa spirāli šī attīstība, tā var iet uz augšu un notiek iekšējā pārkārtošanās. Taču jebkurā gadījumā Lielbritānija ar līgumu vai bez līguma varēs izmantot divas iespējas. Viena ir darboties Lielbritānijā un būt kā trešā valsts ar tā izriekstošajām sakām no likumdošanas viedokļa. Un otrs ir tas, ka ņemot vērā to, ka, piemēram, finanšu sfērā uzņēmumi šobrīd ir iesaldējuši savus projektus, nekas ļoti daudz, kas nenotiek, ir nogaidīšanas stadija. Biznesi tiek pārvesti uz citām Eiropas valstīm, jo tomēr daudz, ļoti daudz biznesa notiek tieši ar Eiropas Savienību. Un kas šajā situācijā ir izdevīgi abām pusēm, ir tas, ka Latvijai ir jāgrābi un jāņem iespēja sagaidīt šos uzņēmējus, ja, jo mēs varam kļūt par rietumu, austrumu pārdošanas vai tirdzniecības zonu. Ja, paldies jums, Edīte. Galvenais, lai tagad kāds to sadzird, ko jūs sacījāt, jo mums... Paldies Edītei, kura ir Latvijas Lielbritānijas uzņēmēja kluba vadītāja, bet kā Edīte teica, uzņēmēja darbība bija un būs tieši tāpat, kā arī studenti un pētnieki būs Latvijā brīnišķīgi, un viņi gribēs visticamāk arī doties studēt uz Lielbritāniju, un tieši tāpēc mēs esam sazinājušies šobrīd video saziņā ar Latvijas izcelsmes studentu un pētnieku Lielbritānijā asociācijas vadītāju Sandru Martinsoni, kuri tad savukārt ir ar studiju vidi saistītajiem tie aktuālākie jautājumi gaidot 29. martu. Mums ir kaut kāda ļoti jocīga tā skaņa, bet gan tiem, kuri jau studē, kur ir aktuālie jautājumi, gan tiem, kuri vēl tikai domā, ka viņi to varētu darīt Lielbritānijā. Sveiciens! Principā te ir vairāki jautājumi, kas students šobrīd skar. Pirmkārt, tie ir apmēram 1200 studenti, kas, piemēram, šobrīd no Latvijas studē Lielbritānijā, un šis skaitlis jau vairākus gadus jau pakāpes samazinās. Un īpaši, protams, pēc Brexita, bet nu, tas ir diezgan liels ievarams skaitlis. Tie būtiskākie tie problēma jautājumi būs, protams, studiju maksa. Ja viņa tiek pielīdzināta kā trešo valstu pilsoņiem, tad tas var pat trīskāršoties šī maksa. Arī, piemēram, pati studēšana. Ja šobrīd, zināmā mērā, šo te studentu mobilitāti uztur un veicina Eiropas Savienību un tās likumdošana, tad bez tās likumdošanas aizmuguras, tā teikt, ir jautājums, cik lielā mērā tiešām būs iespējams piemēram, atzīt Latvijas dokumentus, izglītības dokumentus, lai vispār iestātos, piemēram, Lielbritānijas augstskolā. Vai jums šobrīd pašiem ir atbildes uz tiem jautājumiem? Jūs esat sadzirdējuši, jūs zināt, kur tos meklēt? Ir daudzi, kas sniedz šīs atbildes, bet atbildes nav skaidrs, jo vēl ar vienu nav zināms, kāds būs tas Brexit, kā saka, tas beigu risinājums. Tāpat arī, piemēram, Erasmus studenta apmaiņa, tas arī to ietekmēs darba iespējas, piemēram, papildu studijām. Tas ir neskaidrs, vai varēs, cik varēs, kādi nosacījumi. Un arī, piemēram, pati studija finansēšana, jo daudz arī izmanto arī šeit pieejamos kredītus vai arī stipendijas, un tad attiecīgi atkal tas var būt liels šķērs. Lai šeit vispār varētu studēt. Nu, un piemēram, runāju par pašiem pētniekiem, kas jau šeit ir darba attiecībās, tad arī atkarībā no tā, cik viņi ilgi šeit strādā, kāda viņiem līgumi, arī var tā teikt šī te iespēja palikt un strādāt šajās te, kā saka, pasaules līmeņa dažādās pētniecības institūcijas, var tikt arī apdraudēt. Jūs nu, tomēr tādu cerīgu skatu skatāties uz 29. martu?
Jā, jo arī paši britu institūcijas, piemēram, arī britu biblioteka, kas skaitās kā arī viens no tādiem spēcīgiem zinātniskiem organizācijām. Viņiem pašiem arī daudz pētījumu šobrīd un skaidri izskaidros, ka viņi zaudēs no šī, tā kā viņi jau šobrīd arī mēģina lobēt šī sektora intereses, lai tomēr šī sadarbība varētu turpināties un apusējā virzienā gan Eiropas cilvēki šeit, gan arī britu cilvēki Eiropā varētu tomēr turpināt šo. Paldies! Es saku Sandrai Martinsonai, studentu un pētnieku Lielbritānijas asociācijas vadītājai, sakar nedaudz mūs pievīla. Raidījuma noslēgumā jums ir tāds kopsavilkums katram jāsniedz. Kā mums gaidīt un kā mūsu valsts pilsoņiem Lielbritānijā gaidīt 29. mārtu? Mēs esam tik daudz jautājumu uzdevuši un tās atbildes pagaidām šķiet nevar pateikt pat tas kungs. Britu valdība ir teikusi, ka viņi vēlas, lai vismaz līdz 20. gada beigām, šajā iespējamā pārejas periodā, Eiropas Savienības pilsoņiem arī turpinātos tās pašas tiesības, kas šobrīd tas attiektos gan uz pensijām, gan uz sociāliem pabalstiem, gan uz studiju tiesībām. Piemēram, Britu puse ir mūs informējusi, ka viņi plāno, ka mūsu studentiem saglabāsies tā studiju maksa, ar ko viņi ir uzsākuši studijas, par tādiem pašiem nosacījumiem varēs tās noslēgt. Tie, kuri ieradīsies no jauna? Tie, kuri ieradīsies no jauna, tās attiecības jau regulēs tā dēvētās nākotnes apvienotās karalistes un Eiropas Savienības attiecību regulējums, kas šobrīd ir pilnīgi neskaidrs. Bet Latvija no savas puses tiešām ļoti sekošiem jautājumiem, arī mūsu ārlietu ministrs ir panāca tādu politisku vienošanos ar Britu ārlietu ministru, ka mēs nodrošināsim šo iespējumu labvēlīgo attieksmi sociālā jomā, uzturēšanās tiesībās, darba tiesībās, studiju tiesībās, tāpatās kā viņi, tā izturēsies pret mūsu pilsoņiem. Tā kā mēs ceram, ka varēs šis te maksimāli gandrīz visas tiesības saglabāt, bet gala lēmums, protams, būs Britu parlamentam. Jā, un kā kāds klausītājs raksta, ka tas ir tik haotiski un tik draņķīgi organizēts notikums, ka 40 dienas vēl pirms termiņu mēs neviens principā neko nezinām, un tiešām to jautājumu ir vairāk nekā atbilžu. Lai palīdzētu iedzīvotājiem orientēties, ir vairāki rīki, sagatavoti noteikti informāciju var doties meklēt ārlietu ministrijas mājaslapā. Tāpat arī portāls LV ir atklājis jaunu saturu sadaļu Brexit, un es atgādinu arī to, ka Latvijas Universitātes politikas zinātnes nodaļa aicina jau nākamā nedēļa 19. februārī otrdienā pus11. Apmeklēt Latvijas Republikas ārkārtējās un pilnvarotās vēstnieces Lielbritānijas un Ziemeļīrijas apvienotajā karalistē Baibas Bražas vieslekciju Brexit sekas Latvijai un Eiropai. Es saku paldies šodien, ka jūs bijāt šeit Latvijas radio multimediju studijā, un kārtējo reiz man jāsaka, ka jautājumi vairāk nekā atbilžu, bet es ceru, ka pienāks brīdis, kad mēs šīs atbildes sadzirdēsim, arī mūsu tautieši, kur dzīvo Lielbritānijā, tās sadzirdēs. Ja jūs, mīļie klausītāji, interesē to, kas notiek kultūras pasaulē, ne tikai tajos praktiskajos jautājumos, kas ir saistīti ar Brexit, tad dodieties uz latvieši.com. Kalendārs ir tā vietne, kur jūs varat meklēt informāciju par kultūras notikumiem ārpus Latvijas. Un es tikai piebildīšu, ka 16. februārī Straumēnos ir viens brīnišķīgs notikums, folkloras kopas Žeperi 18 gadi jubilejas svinības, un tur būs virkne folkloras grupu, kas piedalīsies, un savukārt Dublinā notiks Latviešu biedrības īrijā rīkotais Latviešu bērnu un jauniešu talantu konkurss Protu. Un dzeja, deja un citas mākslas dziesma, tas būs tas, kas būs baudāms tur. Es saku paldies šodienas viešņām, un tās ir pazuda. Tās ir ārlietu ministrijas
Es atvainojos, es atradīšu tūdaļ tajā lapas sarakstā Ārlietu ministrijas parlamentārā sekretāra Zanda Kalniņa Lukaševica, Agnesa Buciniece no Svedbanka, labklājības ministrijas pārstāvis Daiga Kudiņa un Dāce Trušīnska. Mēs tiekamies pēc nedēļas, līdz tam sekojiet mums Latvijas Radio 1 Facebook profilā, rakstiet vēstules globālais at Latvijas Radio un raidījumu varat noskatīties Latvijas Radio 1 mājaslapā, arī portālā latviešu.com un, protams, arī atkārtojums svētdien Latvijas Radio 1 15.05. Lai jums jauka atlikusī dienas daļa un paldies, ka bijāt šodien kopā ar mums. Atā. Paldies. Lai kur mēs būtu? Lai kur mēs būtu? Lai kur mēs būtu? Lai kur mēs būtu? Pie esam mēs. Pie esam mēs. Mēs. Pie esam mēs. Mēs. Tas ir par mums. Tas ir par mums. Tas ir par mums. Globālais latvietis. 21. gadsimts.